Nevienmēr rīta agrumā jau ir iemesls svinībām, bet šorīt tāds bija. 5. Oktobris ir Valmieras vecākās iedzīvotājas Rozālijas Komeles dzimšanas diena. Un šogad kundze atzīmē jau savu 103. Jubileju. Jā, tas patiesi ir cienījams vecums, un arī Vidzemes televīzijas kolektīvs sveic kundzi jubilejā. Jubilāra Rozālija Komela savu dzimšanas dienu sagaida pie kārtīgas mājās ceptas tortes kopā ar savām meitām. Pirmie viesi šorīt sagaidīti no Valmieras pilsētas pašvaldības. Domas priekšsēdētājs Jānis Baigs Rozālijas kundzei dāvājot ziedus vēl stipru veselību un nerimstošu humoru. Tikpat košs kā pati jubilāra, vai ne? Mēs jūs apskaršu. Lai jums veselību. Savos 103 gados Rozālijas kundze mīl saldumus, visbiežāk konfektes un vafeles, un šodien pirms dzimšanas dienas tortes baudīšanas pati nopūš arī visas trīs svecītes. Savā mūžā darīt netik viegli darbi, strādāts ne tikai savā, bet arī citu saimniecībās. Un abas Rozālijas kundzes meitas apliecina, ka vēl joprojām mamma ir saimnieciska. Vienmēr aizrāda, ja viesi netiek kā pacienāti. Rozālijas kundze savās jaunības dienās un spēka gados dzīvoja balvu pusē, bet jau vairāk nekā 30 gadus dzīvo Valmierā. Šeit kopusi piemājas dārziņu un rūpējusies par saviem mīļajiem. Nu par viņas ikdienu gādā meitas, rūpējoties, lai mamma paēdusi, pastaigājusi pa māju ar savu staiguli, kad labāks laiks arī pasēdējusi pagalmā un saņēmusi visas sev nepieciešamās zāles. Iemīļotās nodarbes televīzijas skatīšanās un žurnālu lasīšana gan pasliktinoties redzēju un dzirdēju kļuvušas arvien grūtāk realizējams, bet interese par notiekošo apkārt ir saglabājusies. Kad meitas stāstījušas, ka ieradīsies viesi no pilsētas domas, Rozālijas kundze pat atjokojusi, sakot, ka vai tad tā katru gadu pie viņas braukšot. Rozālija Komela sava godājumā gadu skaita dēļ ir rekordista Valmieras pilsētā, un tieši viņas pastkastītē šorīt arī pati pirmā īpašā Valmieras sūtītā pastkarte, kas tapus kā sveiciens Latvijas 100. Gadadienā. Tā vēsta par pirmā zināmā latviešu nacionālā karoga tapšanu Valmierā. Vēlam garspēku un labu veselību Rozālijas kundzei un viņas mīļajiem, un pateicamies par spilgto pierādījumu bērnu un vecāku mīlestībai.